Sveiki, jaunieši un pārējie čorti, kas šito skatās. No šī brīža PlayStation oficiāli paņēma virvi. Tātad, ja kāds nezin, tad Microsoft, ja kas tie čalīši, kas uztaisīja Windows krači, viņi nopirka Activision. Tātad, kas vispār ir Activision? Activision ir tie čalīši, kuriem pieder Call of Duty, Overwatch, Starcrafts, Warcrafts un citas spēles. Tātad, jūs varētu aptuveni minēt, cik viņa maksā. Labi, varētu to nedarīt, jums tik un tā nebūtu pareizi. 70 miljārdu dolāru. 70 fucking miljārdu dolāru. Bļaļ, pa 70 miljārdiem dolāru tu kā minimums vari atļauties nestrādāt visu savu dzīvi un nodrošināt ar to visus savus radus. Tātad, ko dabūja Microsoft nopērkot Activision? Viņi dabūja Blizzard, Binux, Demonware, Digital Legends, High Moon Studio, Infinity Ward, King, Major League Gaming, Radical Entertainment, Rave Software, Sleet Gamer Games, Toys for Bob un Treyarch. Tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka visi Call of Duty, visi Overwatch un visu manis pirms tam nosaukto izdevniecību spēles būs Xbox ekskluzīvs. No šī brīža konsoļu karš ir oficiāli beidzies. Vairāk nekāds PlayStation ekskluzīvs nevarētu konkurēt ar Xboxu. Visi Call of Duty fani pāries no PlayStation uz Xbox. Ziniet, agrāk PlayStation pirka atsevišķus spēļu režīmus Call of Duty, bet Phil Spencer nopirka visu kompāniju. Es viņu uzskatu par ģēniju. Neviens vēl nav tik meisterīgi apdirsis konkurentu. Varat iedomāties, ka Call of Duty varbūt paliks par normālu spēli, jo tagad Activision būs Xbox vadība, un iedomājieties, kas būs, ja jaunais Call of Duty būtu tikpat labs kā Halo Infinity, tas taču būtu ahviena. Bet tas būs labākajā gadījumā pēc gada, jo beigu sadarbība vēl nav pabeigta. Un vēl Xbox Game Pass. Tagad, lai paspēlētu jauno Call of Duty, vairāk nevajadzēs maksāt katru reizi 80 eiro, bet tas viss būs Xbox Game Passā, kas acīm redzami ir lētāk. Un kādas kolaborācijas var tikai būt Halo ar Call of Duty, Warcrafts ar Diablo, bet mums atliek tikai gaidīt.